Re! Viss ēters ir te! Ilgu laiku bija neskaidrība, vai šovasar būs atļautas bērnu nometnes, taču no jūnija tās atkal drīkst notikt. Tā šajās dienās Burtnieku novadā bērnu un jaunieši apgūst dažādus ūdens sporta veidus. Šādas apmācības kopā ar organizāciju Vidzemes laivas norit jau vairākus gadus. Dalībnieki atzīst, ka ļoti gaidījuši arī šīs vasaras nometni. Turpina Vidzemes televīzija. Pozitīvas emocijas, iedegums un arī nogurums. Tā aizritējuši 4 dienas Burtnieka ezerā, kur nometnes nāca burāt dalībniekiem. Burtnieka novada bērniem bija iespēja apgūt pamats kā burāt ar vēdēli, airēt ar kajaku un supot ar supdēli. Lai pieteiktos dienas nometnē, priekšzināšanas nebija nepieciešams. Vienīgā obligātā prasība – peldēt prasmi. 4 dienas, protams, ir īss laika posms, lai kaut ko apgūtu, ja? Bet pirmo ieskatu noteikti var gūt, pirmos soļus var spērt un saprast apmēram, kas tas vispār ir, ja? Un ir jau arī tādi bērni, kuri jau zina par šo nometni un jau nāk otro un trešo gadu, ja? Un teiksim, tiem jau ir redzams tas progress. Kā ik gadu, arī šoreiz interese par nometni bija liela, bet ne visiem tomēr bija iespēja piedalīties. Lai ievērotu visus drošības noteikumus, nometnē piedalās ne vairāk kā 30 bērni. Visu nepieciešamo inventāru nodrošina organizatori. Dēļus, buras, glābšanas vestes un citas lietas. Bērniem bija iespēja arī iegūt jaunu un atkārtot labi zināmu informāciju, kā droši pavadīt laiku uz ūdens. Divas galvenās lietas, ko es ieguvu, pirmā ir tāda, kad es iemācījos burāt, daudz labāk nekā es iepriekš mācēju, un otrā ir tāda, kad es ieguvu arī jaunus draugus. Es pirms tam biju arī šeit nākusi un mācījušies, bet man tik labi nesanāca, bet tagad man sanāk jau daudz labāk. Zināšanas, kā burāt. Tas tā kā man bija pats galvenais, ko šeit iemācīties. Priekš pirmās reizes, manuprāt, tas ļoti labi, kā es iemācījos. Es varu noturēt buras, visus manevrus māku. Nometnes vadītājs atzīst, Burtnieka ezers ir lieliska vieta, kur bērniem apgūt šos sporta veidus, jo ezers ir plašs un vējiem ir, kur ieskrieties. Saule un vējš. Nometnes noslēdzošajā dienā uz Burtnieka ezera laiks bija īpaši labvēlīgs, lai bērni un jaunieši atrādītu 4 dienu laikā apgūtās prasmes. Elīna Upīte, Mārtiņš Balka, Vidzemes televīzija.